labdien! Mētinātās detaļas. Apie tot metodą naszą detalę ja zadała dwa terminy. Lai to izdarītu, ja izmanto pogu split, kuru mēs varam atrast view toolbars. Customize. Izvilksim šo podlogu vai ievietosim future elementus. Ievietosim skici, kura ir perpendikulāra mūsu laknei. Front. Exit sketch. Trim tools, я извел скицы. Result bodies. Varam to pašu veikt, izmantojot šos ķeksēšos. Ok. Mapes solid bodies mums parādās. Pirmais terminis un otrais terminis.
lai izveidot metinājumu, neizmanto riķu joslu. Weldmet. View toolsbars. Weldments. Izveidosim metinājumu starp diviem ķermeniem. Weldmet folder parādās metinājumu 7 mm. Jauna detaļa.
pamata pamet nasimo tru detalju. Kad mes veidojam detaļu ekstrūdat uz beis, ņem no ķeksiet mērķis rezultātu. Sarakstā parādīsies mapa, kur būs divi ķermeni. Solid bodies. Divi.